Re, viss ēters ir te! Un kamēr Briselē par Ukrainu runā, pašā Ukrainā šodien vienotības diena. Iedzīvotāji visā valstī 10:00 no rīta pulcējās, lai dziedātu nacionālo himnu un paceltu karogu. Tā Ukraiņa simboliski vienojās pret Krievijas agresijas draudiem. Mūsu filmēšanas grupa apmeklēja svētku pasākumu Ukrainas austrumos Harkovā, kas atrodas tieši blakus Krievijas robežai. Ukrainas otrajā lielākajā pilsētā Harkovā pie karoga augstā mastā pilsētas centrā pulcējās daudz cilvēku, lai atzīmētu vienotības dienu, kurā šodien piedalīties bija aicinājis valsts prezidents Volodymyrs Zelenskis. Harkovā valsts himnu krāšņos Ukrainas tautas tarpos dziedāja pilsētas nacionālā operas un baleta teātra koris. Harkovā karogs mastā, kas esot augstākais Ukrainā, simboliski pacelts līdz ar himnu pulksten 10:00 no rīta, līdz ar daudzām citām pilsētām Ukrainā. No Harkovas līdz Krievijas robežai vien 40 kilometru. Harkova ir Ukrainas priekšpostens. Mēs būsim pirmā vieta, kas stāsies pretī ienaidniekam. Šodien ir vienotības diena un parādīsim, ka Harkova ir ļoti saliedēta un ukrainiska un Putinam te nav ko rādīties. Te ieradies arī Andrejs, kuram rokās Ukrainas karogs, kas pirms 8 gadiem pabijis gan Harkovas, gan Kievas Maidanā. Bija man brīva nedēļa, aizbraucu uz Kievu. Zem šī karoga soļoja Maidan otrā pašaizsardzības vienība. 2014. Gadā Harkovas Eiro Maidana notikuma laikā arī es te biju ar šo karogu. Zem šī karoga pēdējā gaitā tika izvadīti harkovieši, kas gāja bojā demonstrācijās. Starp tiem, kas šorīt pasākumā Harkovā, arī 2014. Gada kara bēgļi no teritorijām, ko tagad kontrolē Maskavas atbalstītie kaujinieki. Kopumā šo cilvēku, kas bija spiefti pamest savas mājas, Ukrainā ir 1,5 miljonus, tas pēc oficiālajiem datiem. Es biju liecinieci notikumiem Luhanskā. Man no turienes nācās bēgt, pat laban risinu veterānu problēmas. Esmu veterānu lietu ministrijas pārstāve. Atbalstu Ukrainas bruņotos spēkus un iestājos par vienotību. Kaut šodien valdīja svētku noskaņa, situācija joprojām ir saspringta. Krievija turpina koncentrēt ievērojumus spēkus pie Ukrainas robežām, arī otrpus robežai no Harkovas. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Harkovas, Ukrainā.